Re, viss ēters ir te! Bet lai Ukrainas karavīri ierakumos varētu sasildīties, bet iedzīvotāji, kuri palikuši bez elektrības, varētu vismaz uzvārīt tēju, brīvprātīgie Latvijā sākuši jaunu palīdzības akciju. Viņi sāk liet ierakumu jeb blindāžas sveces. Tam vajadzīgas tukšas, tīras, konservu buņģas, parafīns un gofrēts kartons. Blindāžas sveču izgatavošanā iesaistās gan privātpersonas, gan uzņēmuma darbinieki. Stāsta Judīte Čunka. Birojs aizvien vairāk sāk līdzināties darbnīcai. Te ir viss, lai varētu izgatavot ierakumu sveces. Krājas buņģas, sveču gali un kartona kastes. To atnesuši cilvēki, kuri atsaukušies aicinājumam ziedot izej materiālus ierakumu sveču liešanai. Kāds ziedojas 100 kg vaska, vēl kāds lielu skaitu buņģu. Bet kāds sveču izgatavošanas uzņēmums jau apsolījis parafīnu. Tik liela atsaucība pārsteigusi. Mīlīgi un skaisti novērot to, ka, piemēram, vakardien viena sieviete ierakstīja, ka viņai ir sveču atlikumi un viņai ir kartons ļoti daudz, bet viņa nevar nogādāt. Un pilnīgi nepazīstama sieviete viņai atbild, ka, hei, tajā brīdī, kad būs jau visu sakrāmējusi, padod man ziņu, man ir mašīna, es visu aizvedīšu līdz galamērķim. Un tas ir ļoti skaisti, kā cilvēki apvienojās. Vladislava un viņas kolēģi bija izlasījuši biedrības Tavi draugi lūgumu ziedotai lietas, no kā var izgatavot ilgi degošas blindāžas sveces. Padomāja un izlēma, ka labāk piegādās biedrībai jau gatavas sveces. Izpētījuši kā pareizi liet un ķērušies pie darba. Pirmajā reizē bija, ka mēs nevarējām saprast, cik daudz to vasku vajag, jo mēs lējām un lējām un lējām, un viņš kā krīt, un visu laiku jāsalad vēl ir klāt. Vajag to gofrēto kartonu. Man tas vairāk dod to gandarījumu, un arī tīri es esmu ieraudzījusi arī savus kolēģus no citas skatu punkta. Mēs esam tāds sajūta, ka tā kā, kad, nu, ar saviem kolēģiem, un, kas ir būtībā mani draugi, nu, ka būtībā tie ir cilvēki, ar kuriem es varētu doties karā. Kopš kara sākuma mēs piedalāmies visdažādākos labdarības pasākumos, gājienos, protestos, un noteikti mēs arī ziedojam diezgan regulāri naudu, bet izdarīt kaut ko savām rokām, un tas ir, man liekas, ļoti vērtīgi. Un tad šo te glemzīti liekam iekšā pašā tajā buņģā. Svarīgi ir, lai būtu tā kā spraugus, lai viņš nebūtu pie, nu, tā kā piestūķēts. Šīm svecēm nav nepieciešams deglis, kā parastām ikdienas svecēm, ko mēs dedzinām mājās. Šeit mēs liekam vienkārši kartonu gabaliņu vertikāli iekšā. Cik daudz ierakumu sveču izgatavos pagaidām nezina. Lies tik, cik pietiks izejvielu. Taču jau tagad ir skaidrs, ka būs vairāki simti sveču. Mums ir ļoti svarīgi, lai tās svecītes, ko mēs uztaisam, gan sasilda, gan izgaismo ceļu, teiksim tā, uz uzvaru. Ja kāds vēlas ziedot buņģas, sveču parafīnu un gofrēto kartonu, var nogādāt New Black birojā Rīgā Miera ielā 57. Ierakumu sveces gatavošot līdz novembrim, kad tās nogādās biedrībai Mani draugi, kura sveču kravu aizvedīs uz Ukrainu. Judīte Čunka, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.